Eiro džekpotu izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 32. Otrais izlozētājs – 16. Trešais skaitlis ir 40. Ceturtais izlozētājs – 26. Un piektais skaitlis ir 47. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis – 1. Un otrais papildu skaitlis – 6. Eiro džekpotu izlozē laimējuši šādi skaitļi – 16, 26, 32, 40, 47 un papildu skaitļi 1 un 6. Jūsu uzmanībā Eiro džekpota izlozes rezultāti. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus nav uzminējis neviens spēlētājs. Un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Eiro džekpota uzkrājuma prognoze nākamajai izlozē – 34 miljoni eiro.